Ugunsdzēsēji trauksmes zvanu saņēma 5:45 no rīta un plašu ugunsgrēku dzēsa vīri no visas apkaimes. Notikumā piedalījās gan kolēģi no Dobeles, Ķemeriem, Slokas, Kandavas un, protams, Tukums. Ap 8:38 ugunsgrēka izplatība tika lokalizēta. Notikuma vietā cieta viens ugunsdzēsējs glābējs. Ugunsdzēsējs guva traumu strādājot piedomotajā vidē. Policija uzsākusi kriminālu procesu par noziedzīgu nodarījumu pret īpašumu. Izmeklēšana šobrīd pamatversija izmeklēšanā ir tāda, ka ugunsgrēks iespējams ir izcēlies no elektroinstalācijas. Katrā gadījumā pagaidām nekādas paziņas par ļaunprātīgu dedzināšanu nav konstatētas, bet tiks nozīmēts ekspertīzes un tad jau mēs precīzi zināsim. Izmisums ir milzīgs, jo tieši šajā ēkā sākās ražošana. Te piegrieza darba apģērbu. Un tagad 104 cilvēki ir neziņā, vai viņiem būs darbs. Pamatā tur atradās noliktava, kur bija auduma noliktava un lielā piegriešanas iekārta, kas veic piegriešanu. Ja nav sākuma, tad arī turpināta šūšana nav. Nevaram, tāpēc, ka vajag vispirms piegriezt un audumus, visu to vajag. Pat 5 stundu mums kaut ko ļoti grūti vispār saprast. Rūkas, kājas triec un asaras birst. Droši vien kaut kādā mērā vajag celtniecības materiāli, lai mēs varam atjaunot. Abām līdzīpašniecēm uzņēmums ir kā pašu bērns, 30 gadus veidots un attīstīts. Mēs tāpat kā Latvijas neatkarības bērni. Pa visiem tiem 30 gadiem tieši mums ir uz dotu momentu mums strādā 104 cilvēki. Mums ir filiāla Kandava un Tukuma. Tas ir ļoti sāpīgi un ļoti grūti, bet mēs gribam atjaunot savu ražošanu, tāpēc, ka mēs nodarbinām Latvijas cilvēkus, mēs maksājam nodokli. Varbūt, ka kāds ir, kam ir vēlēšana mums palīdzēt, mēs būsim tikai priecīgi. Uzņēmums ražo darba apģērbu, piemēram, pavāriem un arī policistiem. Tāpat daļa preču tiek eksportēta. Sākta ir viena no lielākajām ražotnēm Tukumā un gandrīz vienīgais šūšanas uzņēmums, kas arī pieder pašiem, nevis skandināviem. Aiki Inca, Dzintars Spriņš, Latvijas televīzija.